un lab read písemným skatýtajem un kolibasty. Shadow fight! Ir atpakaļ. Redzat? Intro, jaunas intro. Labi, joks. Paskatieties, kā varbūt jūs redzat šeit pie rokas, kāds tas sūdes. Bet es nezinu, kā tikt pie šitā titaina, var tā teikt. Es zinu, kā te tā tikt, es arī zinu. Te arī kaut kur vajadzēja būt arī aplīti. Kā te? Mēģināsim tikt līdz jaunam levelam. Bet dīvaini, ka nekas neskan. Ā, nav skaņas. Tas suns jau man apnika. Uj, fuck, es nezinu, ko likt. Es izdomāju, skaidies. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Gosh! Shout! Motherfucker! Uy! Motherfucker! Fuck you, man! Goodbye, chicken! Atceties un skatieties PUBG! Un šodien būs daudz video klipu no mana pagājušās čenelā. Surprise, motherfucker! Vajā, man! Magija tev vajag? Nē! Surprise, motherfucker! Un 4 miljoni šitās zvaigznītes. Jeb SP vai kā sauc? Lai būtu jauns levels paskatīties. Oh! Pusē esam! Es nesaprotu šitā, jā, kur mēs tagad ejam cīnīties. Man visu laiku tur ir vīzija, pat melnajā man vīzija. Man fagā. Normāls čuks. Spraisam. Nu, kur pats šāvi? Panč. Man fagā, man. Tu gribi pistoļetka? Wow. Akšis. Spraisam, man fagā. Kāds jēsā! Oh my god, man! Es iedāk neprā! Tieši laikam svazu šopu! Kā īzī smadzina sielēst! Un vēl mēs nebija. Fuck! Redzat, easy! Easy! A varbūt tad, kad es tikšu līdz kāvam, tad varbūt atversies tam. Es zinu. Sāk de bīčēs! Fuck you, motherfucker! Es viņam mugurā iešāv. Pistoļetka! Policija! Sprags! Policija! Sprags, man pagam. Izgadās pēc šitā King Kong. Vai kā sauc šitā? Bērdi, īti. King Kongs cīnas pret ēnu. Kurš uzvarēs? Ēnu, vai King Kong. Skars, ka šitā! Jo viņam ir magija. Stūbais. Tā varē ielēt. O, šitā, pa mungu atkal. Es 30, kā iedu. Pagatis, man liekas, bija pēdējais esi nākamo nevēl. Level, jūs ziniet, ko es pirkšu, lai kaut 47, jā,
kas pa 500 diamantiem. Nu tā, daudziem youtuberiem ir. Tur, kur rada. Motherfucker! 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 Nesaka būs perfect! Amen. Okay, man. Surprise, man. Surprise, man. Iedomājies un perfekt. Man vienas bija kaut kas tā perfekt. Izskatās, ka perfekt nebūs. Oh, arī nebūs. Tev bomba, zināji. Surprise, man. Faka. Šitā atkal laidījums. Aizmirsu jums šito pateikt, bet šis uz laikam uz Ziemassvētku pusi. Tā ka būs pantiņš no galvas. Nāzis nierē roze, ne, nāzis nierē roze pierē. Ok, šitā, seksīgā. Ok, ņemam un iešaujam viņai pa smadzenēm. Bada bum, bada bit, steidz zibai pa smadzenēm. Wow! Tā kā sīlūtu viņu! Tad neesi skaisti dāmi, ka zinātu. Tāpēc beidz fantazēt, ka tas tu beidz... Kur tā mani pakaļ? Ar kāju! What the fuck, cik labs moments! Šī dārta pistola man rāk uz kāju varēja. Skatieties, viņai pavēda liešošu. Spēc man pakaļ. Viņas orgāns sāk būt netīvi. Hēdā tu man tagad te laidīs. Hēdā! Šitā. Hēdā. Magija. Nekur tu neizbēgs. Saprat tu. Man spoko. Jauns levels. Sim proč. Cik vēl vajag? O, tos. Vienreiz normāli, ok, easy. Un kurš augšīs? Laptop, pēdējā cīņa, šeit. Man, the beach, motherfuckers, you die. Pabieti, jā. Supraiz, man šodā. Es jūs kaut ko man darīt. Stūvis komijos. Kādā tev vajag? Cik jau miņas? 8 miņas. Labi. Supraiz, man šodā. Atkal atļauti man pirmā gājā. Un viņš tagad nogulsies. Surprise, motherfucker. Nāzis nierē roda pierē. Visi bērni nāsat. Bet tu seit! Tu esi kamjums. Perfekt. Kā viņš piecālās? Kas? Viņš... Jūs redzējāt cilvēki, viņš piecēlās. Un jaunam levelam jā. Kā viņš piecēlās? Ir profil. Ņēmam šito. Ejam pikt jauni ieroči ar daimentiem. Apgreidojam līdz maksimumam. Viņi ir diezgan labas. Viņi ir mīnas. Kāda kīvara. Forša kīvara. Izskatās pēc Batmana. Nu, šitā bruna. Izskatās pēc Batmana.
Un. Es domāju, ka šito var tur tikai čēs. Un tad jāpērk. Pērkam vai ne? Ok, ejam šitā. Bomba. Nē. Jē. Jā, jā, man mēs negribu bāc. Opa. Nē, ja hēdā daudz sitot. Šito mainam pret bomba. Ok, šis arī labs. Šito arī mainam. Jā, dzīvības dar. A, kāpēc titāns nevēlas? Es kaut ko nesu. Ē, titānu vēries vaļā. Nu, titānu. Tā kā? You are not trey energy. Ne, energy to face titānu. Tad... Pogu! Mēs varam aiziet uz šitiem, kur man bija impossible kājā. Man impossible bija kāja, tā kā būtu īsi. The fight. Viņš izmetīs mani. Fui, labi. 11 viņas, ok? Let's go, brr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 
Man šī izskatās pēc mūzikas instrumenta koka. Surprise, motherfucker! Tādā tev jāielaiž. Šis ir kā challenge, teikšu. Ko tu man metā? Ai, jā, surprise, motherfucker! Es kā jāgribēju, man tad tu beidz te augstīt. Un kā tev patīk, amen? Abo mūzikas teikšu. Būs kaut kādiem teroristiem. Tak tu sēdīgs! Kabās. O, kāds tieši kaklā! Motherfucker! Kaut kā skaisti hēdā ielaidu. Paga, viņš ar kājā vēl sīt? Kā ielaidus ar kāju varbūt? Surprise, man fucking head. Šā headā ar kāju. Tad būtu nose hit. Teikšu. Es nezinu, kāda būtu titāni. En to huiņa. Show me. Ah, tagad te būs dueli? Davai, dueli. Fai. Easy. Nu viņam bija jāklādas tagad. What the f... Atļauj man iemēģinu. Hēdā. Apārstēs iet kāds. Nu, tu suvi sākst, man tā būs magija. Surprise, man saka. Man augšā. Es kāpēc tur kājām pats mūsu. Man tā liek. Vēl magiju vēl es. Agresīv. Es agresīvs. 500 tiku. Gaš man. Nu, ar šito laikam būs jābeidz.
Es sapratu. Šito mēs laikam arī beigsim. Noskrūpnēs video. Un tad arī beigsim. Tā es tiku pie Titāna.